Mikrofoniņus, kā es redzu, visi ir atslēguši. Jā, nu tad arī sāksim. Visiem teikšu šodien labdien. Sveicu visus mūsu kārtējā veselības pusstundā. Šodienas jautājums mums ir, kā sportot veselīgi, kā saglabāt savu formu ilgtermiņā. Un es arī kopīgošu ekrānu uzreiz, lai arī šis te tēmas pieteikums mums ir. Uz ekrāna. Ceru, ka man izdosies. Tā. Ar šodienas mūsu tēmu. Mūsu tēma ir nutrienti veselīgai sportošanai. Un tagad var redzēt man ekrānu? Jā, vā. Jā, nutrienti veselīgai sportošanai mūsu šodienas veselības pusstundas temats, kurš ir pieprasīts būtībā pēc tā paša jautājuma būtības, ir pieprasīts no ļoti daudziem cilvēkiem. Jā, par šo te aktualitāti es aizdomājos tajā brīdī, kad lasot arī šajā te čatā, kur es esmu, Facebookā ir tāda skriešanas grupa, kur ik pa laikam cilvēki meklē atbildes. Un tad, kad es pavasarī sekojot soctīklos saviem draugiem paziņām, viņu aktivitātēm, gatavošanās sacensībām, jo es esmu šajā tēmā, redzēju, kā diezgan tādi ievērojami Latvijas sportisti, piemēram, gatavojas pusgadu tur Rīgas maratonam, un tad viņi raksta, ka viņiem ir pēkšņi notikusi tāda ļoti nopietna trauma, tad ir kur stresa lūzums, kāpēc ilgstoši nevarēs būt sportā un nevarēs sacensībās piedalīties, un arī savu draugu un tā kā tādu tuvu paziņu vidū ir ļoti daudz tādu situāciju, jā, kad cilvēks ar visu savu to interesi, aizraušanos, ar visu savu enerģiju sportā, un tad viņu izmet ārā no šī te visa procesa uz kādu laiku. Tāpēc tēma, protams, ka ir aktuāla. Es no savas puses centīšos maksimāli šodien būt noderīga ar to, ko es esmu sapratusi gan nutricioloģijā, gan treneru studijās, gan arī savā praksē uz savas ādas pārbaudījusi nu jau 5. gadu. Tātad šī tēma aktuāla viennozīmīgi, lai mēs varētu par to visu tālāk runāt, drusciņ par savu pieredzi. Jā, tad mana tā personīgā pieredze, tas ir visāda veida garās distances, sākot no tādiem pavisam manā praksē īsiem, tas ir 5-10 līdz pat pusmaratonam, maratonam, arī šim te ultramaratonam sagatavojos, noskrēju Rīga Valmiera, tas ir 19. gadā, un zinu, ko nozīmē atjaunošanās pēc garām distancēm, lielām slodzēm. Šobrīd jau 2. gadu velo turismus, arī garās distances, 100, varam līdz pat 150 nobraukt kilometrus vienā dienā, un tas ir arī daudz dienu braucieni, tā kad es arī izmantoju tās, kurām es šodien runāšu. Daru vadu veselības vingrošanas grupu nodarbības šobrīd tiem cilvēkiem, kam interesē izkustēties un kam interesē savas ķermeņa formas saglabāt, uzturēt jaunību savu saglabāt un apstādināt novecošanos. Mācamies vingrot reizi, kāpēc to vajag, tāpēc ka vingrojot ir viena tāda daudz cilvēka nezinu, un tas ir sievietēm, nu, plus mīnus manā vecumā ļoti svarīgi, jā, jo sievietēm ap to klimaksa periodu, tas ir aktuāls kaulu struktūra, tā saucamie osteoporožu riski parādās, un tad pie vingrošanas vai kuras citas staigāšanas, nojošanas, mierīgas skriešanas, kustēšanās, dejošanas, visu veidu fiziskām tādām regulārām aktivitātēm uzlabojas kaulu struktūra un cilvēka šis te Uz osteoporozes mammas risks tad. samazinās. Tur varbūt es palūgšu izslēgt mikrofoniņu, kam ir ieslēgts mikrofons tagad. Kaulu blīvums, un ja mēs saprotam to, kas tas ir labs kaulu blīvums, tas nozīmē, ka mēs jau profilaktiski rūpējamies par to, lai mēs nesastaptos ar kaulu lūzumiem, tad, ja mēs esam pabarojuši šīs te šūniņas un ja mēs esam regulāri fiziski darbojušies. Tad tā ir profilakse. Augumāpris, sniega kvalitāte, darbaspējas, garastāvoklis, vispārējais dzīves kvalitāte uzlabojas, tāpat gan elpošanas sistēmas funkcijas, sirds asinsrites sistēmas funkcijas, gremošana, cepšanas sistēmas. Tas viss ir procesi, kas nāk līdzi ar regulārām fiziskām aktivitātēm, bet otrā medaļas puses ir sastiepama locītavu sāpes, visādas traumas, ko jau minēju. Tālāk ir organisma saskāpšanās procesi, par ko tiešām daudzi cilvēki nezin, ja, un nezin, kā ar to tikt galā.
Pazeminās imunitāte, sirds darbības problēmas parādās arī tur, biezas asinis un vēl viss kaut kas. Varbūt mēs varam parunāt arī par to, ka trūkst kaut kādu uzturvielu, kas ir ļoti svarīgas, par kurām runāsim. Pārtrenēšanās izcīkums iestājas tik par laikam sportistiem, kas ir aktīvās slodzēs, kas ir vairāk sacensību sportā. Tāpat arī nervu sistēmas traucējumi, kas nāk līdzi ar sliktu miegs, jā, tam var nākt līdzi un dažādi pirmsstarta stāvokļi. Tas ir atkal sacensību sportā, un varbūt tas kā dejotājiem, kā mēs tikko runājam, arī pirms atbildīgiem konkursiem var būt. Tālāk ir hormonālie traucējumi sievietēm, kas bieži vien arī tur ir saistīts ar to lielo slodzi, ar kaut kādu tauku, varbūt procenta samazināšanos ķermenī, jā, bet hormonālie šie traucējumi tad var arī kā rezultāts būt. Gremošanas traucējumi, jā, es ļoti daudz zinu garo distanču skrējējus, kuri, piemēram, sūdzas par vēderu problēmām un tieši pirms sacensību vai sacensību laikā. Nu, un, protams, šis rezultātu kritums jau rezultātu, domāju, tieši to rezultātu kritums. Kas tad vispār cilvēka ķermenī notiek nepārtraukti? Tad, lai tā enerģija mums rastos, sabrūk kaut kādas liela molekulāras vielas, ko mēs uzņemam ar uzturu. Un galvenokārt tas notiek ar skābekļa līdzdalību, un tā ir disimilācija. Bet pretēji, tad, kad mēs patērējam enerģiju, tad veidojas organismam nepieciešamās vielas, lai veidotos jaunas šūnas, enerģija rezerves tiktu nodrošinātas arī garās slodzēs, un tā ir tā saucamā asimilācija. Dažādās situācijās viens vai otrs no šiem procesiem var būt pārsvarā, un slodzes laikā prevalē vairāk tā kā disimilācija, bet atjaunošanās periodā savukārt ir asimilācija. Un pēc slodzes, tad, kad jau šīs te organisma rezervītes mums ir krietni patukšotas, tās organismā pakāpeniski atjaunojas, un pie tam atjaunojas virs šiem te sākuma jeb šo izejas rādītājiem. Šo te mēs saucam par superkompensāciju, un tas patiesībā ir jebkura treniņa pamats, jā, jo, ja pieņemsim, mēs darbojamies un šī superkompensācija nebūtu, tad tas fiziskais līmenis mums nevarētu progresēt, bet tam visam vajag materiālu jeb šo resursus, jā, un par to mēs parunāsim, kā tad to panākt. Visas šīs reakcijas, ķīmiskās reakcijas, kas notiek organismā, tas ir ļoti sarežģītas reakcijas. Mēs neiedziļināsimies šodien tajā, to mēs saucam par vielmaiņu, un tajā rezultātā jūs gūstiet to enerģiju, jā, un visas šīs enerģiju rezerves, tātad jūs uzkrājat, organisms sintezē tam nepieciešamās olbaltumvielas, vielas, veidojas šūnas, un jūs zinat, ka, piemēram, muskuļi, kurus mēs darbinam, viņi paliek apjomīgāki, izteiktāki, spēcīgāki, jā, tad muskuļu masa pieaug. Un tas ir viens no piemēriem, ka šīs te šūnas vairojas un rodas jaunas. Tad nākošā lieta, protams, kā ir uzturvielu grupas. Pieņemu, ka daudzi no jums zina šīs uzturvielu grupas, bet atkārtoši atgādināšu, tad, kas tad mums ir šīs te uzturvielu grupas. Pirmkārt, ja ēdienā sportistam un gan ēdienā, gan uzturbagātinātājos ir jābūt izpratnēji par to, cik svarīgi mums ir ogļhidrāti, jo tas ir mūsu enerģijas avots, un kaut arī, teiksim, nu, ir dažāda veida šie ogļhidrāti. Cilvēka organisma šūnas var tad pašas tos sintezēt no organiskām vielām, no neorganiskām vielām, viņi to izdarīt nevar. Jā, tad ēdienā galvenokārt tas mums būs no augu valsts produktiem. Un ir tādas vienkāršās un glikozes, piemēram, kas ir monosaharīds, jā, tad ir divas šīs te glikozes molekulas apvienojoties dod to plaši lietoto galda cukuru. Un lielāks glikozes molekulu skaits būs polisaharīdos, kas ir cieta celulozes, tur nav tā saldā garša. Un tur tātad augu valsts dažādos produktos polisaharīdi ir lielā daudzumā. Mazliet glikogēns atrodas arī muskuļos, un īpaši sarkanā gaļa tur varētu būt, bet tā koncentrācija nav tik liela, tāpēc par ogļhidrātiem, tā kā mēs runājam, tad viss tas, ko es iepriekš pieminēju, ir tas enerģijas avots. Ja mēs saprotam, ka ogļhidrātus mums organismā zarnu traktā, gremošanas traktā sašķir līdz glikozei, ja, jo tikai no zarnām glikoze var uzsūkties asinīs, un tur tā ir noteiktā koncentrācijā, pie tam glikozes līmenis ir pietiekošs,
rezerves, tad, kad tās jau ir atjaunojušās, tad, ja paliek lieka glikoze, jā, tad ir par daudz, jā, tad var veidoties tauki. Un tas ir atkal savukārt liekā svara iemesls ļoti daudziem cilvēkiem, jā, tāpēc arī saldumi, ja mēs viņus uzņemsim strauji lielā daudzumā, tad organisms nevarēs, nu, tik ātri izmantot, un tā koncentrācija var sasniegt jau kaut kādu kritisku robežu, un tad jau tā glikoze tiek izvadīta ar urīnu, un ja tas svārstības, ka tā glikoze mums bieži vien ir ļoti daudz, tad tur visā dzīvības procesa mūsu organismā tiek traucēti, jā, un tad jau ar laiku bieži vien ir ļoti sevi saslimšanas, un tāpēc jāuzmanās, ir ar pārdozēšanu, bet enerģijai, protams, ogļhidrāti ir jānodrošina. Tad ir tauki. Tauki, tas arī var būt kā enerģijas ražotājs, bet no sporta slodžu laikā ir jāsaprot, ka tas ir neizdevīgs un neekonomisks avots, tāpēc, ka enerģija no taukiem, viņi tā kā lēnāk mums radīsies. Ja tauki tērē vairāk skābekļa, lai viņi radītu šo enerģiju, nekā tā iepriekš minētā uzturvielu grupa, un tad tā piegāda muskuļiem tieši, ja par enerģiju runā, būs jau tāda ierobežotākā, un tur būs jau sarežģīta procesa laikā galvenokārt ogļhidrāti. Jā, tas būs enerģijas avots. Bet augus mums vajag pabūt. Tā jau prezentācija nekust ne no vietas. Tu stāvi. Nekustu, man ir tāds lielāks lodze. Jā, Nu, kā tagad ir? pirmais slaids, kā nu, uzlikts tev tā, tev viņš stāv. Nu, man šobrīd ir jau lielākas lodziņas, jo es valies svarīgi ar nodrošināt uzturvielu grupas. Nē, pirmais slaids visu laiku tev. Atlaid. Tā, labi, es pamēģināšu tagad nostapēt un vēlreiz nošērot ekrānu. Pamēģināšu tagad mazliet savādākā veidā. Varbūt šitā varēs redzēt. Nu, kā tagad ir? Varbūt ne to logu nošēru, tu prezentāciju atver kā prezentācijas skatā vai ne? Varbūt tu ne to logu nošēru. Tā, labi, tad es aizvēršu vēlreiz prezentāciju un tad es pamēģināšu tūlīt viņu vēlreiz atvērt. No tehniskas kļūmītes kādreiz jau ar to visu gadās. Labi, mēģinam vēlreiz. Tā, es atvēršu prezentāciju. Tā, tagad rāda, kad loading. Nu, tagad rāda joprojām pirmo slaidu. Jā, ļoti interesanti. Es uz savu ekrānu redzu tagad atvērtu. Nu, es atvēršu 8. slaidu. Un tagad redz, jā. Tagad redz, jā, tur ir Tagad kantelītes ar banānu jā. nābolīšiem. Varat redzēt, tad es varbūt viņu atstāšu šādā te veidā, ja, kad mums ir tie kreisajā pusē tie mazie slaidiņi redzami. Nu jā, tad mēs runājam par taukiem, par to, ka taukstāvis ļoti dažādas un tauki mums ir vajadzīgi šūnu uzbūvēju un arī daudz vitamīnu šķīst tieši taukos, nevis ūdenī. Tāpēc, ka nu, tad mēs saprotam, ka mums ir vajadzīgi arī tauki. Ja? Un tāpēc taukiem, eļļām ir jābūt cilvēku uzturā, tāpat arī taukskābēm uzturbagātinātāju veidā ir liela loma. Ja šie tauki mums ikdienā uzturā nepietiek, tad tālāk ir olbaltumvielas. Tas ir absolūti vajadzīgs šeit mūsu dzīvības uzturēšanai, jo no olbaltumvielām ir būvētas visas dažādu orgānu šūnas, kuras pie tam ir pastāvīgi jāatjauno, un tad ir vajadzīgas jaunas olbaltumvielas. Tās tad veidojas, mums ir šīs, te, kas veidojas pašas, sintezējas pašas organismā, ne tādas, kas ir jāuzņem ar uzturu, kas organismā pašas nesintezējas. Un tad vēl ir tā, ka cilvēkiem var būt nedaudz atšķirīgas šīs te sastāvdaļas, kā tad mēs katrs esam būvēts, ir tās atsmās specifiskās olbaltumvielas.
Un tās, kā es teicu, var dažādiem cilvēkiem arī būt atšķirīgas. Daļa aminoskābi tad vēlreiz organismā nevar veidoties no citām aminoskābēm, ja tās ir neaizvietojamās aminoskābes, un to mums ir jāsaņem rēdienu gatavā veidā. Un atkal, cik kvalitatīvs ir rēdiens, tad jādomā, vai mēs nodrošinām visu vajadzīgo. Par to teiksim, par pietiekošu olbaltumu jau daudz un uzskata apmēram 100 grāmi dienā, bet no sportistiem lielā slodzē tas būs jau kādi 150 grāmi dienā, jo tā kā patēriņš ir liels, tad arī šis te avots ir jānodrošina. Jā. Tad tālāk mums bez visiem ogļhidrātiem un taukiem un olbaltumvielām noteikti cilvēkiem ir vajadzīgas minerāla vielas, sāļu, vitamīnu E un, protams, ūdens. Minerāla vielām bagāti ir augu valsts produkti un muskuļu kontrakcijām. Piemēram, ir ļoti nepieciešams kālijs. Jā. Kāliju mēs varam uzņemt arozīnēm. Kalcija avots it kā būtu piena produkti, bet atkal jāskatās, cik šis piens ir kvalitatīvs, ko mēs patērējam. Jā. Vai tas ir tāds bioloģiski labā veidā iegūts piens, vai tas ir paku piens, kas ir ļoti dažādas kvalitātes veikalos. Vitamīni tālāk nākošā lieta tie dažādi nepieciešamais patēriņš tā kā nebūtu ļoti liels, taču klātbūtne tās visos ķīmiskos procesos organismā ir ļoti vajadzīga un katram šim te vitamīnam ir sava īpaša funkcija. Mēs kādreiz esam vienā citā Zoom par to runājuši, kādi konkrēti un katram kāda loma. Šodien mūsu veselības pusstundas mērķis ir mazliet cits, mums īsti tam nepietiks laika, ne pašās beigās pietiks, es varu atvērt kādu slaidu, bet paskatīsimies, kā mums būs ar laiku. Ir tā saucamie procesi, kad vitamīnu nepietiek, un to sauc par hipovitaminozi, būsiet dzirdējuši cilvēkiem sastopam, ir arī avitaminoze, tas ir pilnīgs vitamīnu trūkums, jā, un ja tie vitamīni nebūs, tad, protams, kā atkal sporta slodzēs, tieši tāpat kā ikdienas dzīvē, jā, būs, nu, visādas problēmas. Pie tam, protams, ka sportista vitamīna deva ir lielāka nekā vidusmēra cilvēkam. Tad nākošā lietiņa ūdens, protams, kā mums ūdens tā ir galvenā visa šī te iekšējā vide, asinis, limpa, starpsūnu, šķidrums, asinis, tātad šķidrā daļa plazma, piemēram, satur 91% ūdens un visas ķīmiskās reakcijas organismā mums notiek tikai šķidrumos, tāpēc ūdens daudzums ir, nu, ārkārtīgi svarīgs. Gan jau esat dzirdējuši, ka bez ūdens cilvēks var nodzīvot un krietni ilgāk nekā bez ēdiena, piemēram, ja, un arī svīstot, un arī karstā laikā, ja, un atkal skrienot karstumā, tur, ja mums skaitās, ka ar sviedriem miera stāvoklī mēs puslitru varbūt iztvaikojam, ja, caur sviedriem ūdeni diennaktī, tad, piemēram, maratona skrienot, tas jau būs pusotrs, pat 2 litri atkarībā no temperatūras un slodzes intensitātes. Tas ir tas ūdens daudzums, kas iztvaiko tikai ar sviedriem, ja, nerunājot jau par visu pārējo. Protams, ka sportista uzturam ir savas īpatnības, ja, jo sportists tērē vairāk enerģijas un arī audi ir vairāk jāatjauno, muskuļu masa ir jāveidojas. Tāpēc arī kalorijas, teiksim, būs pavisam lielāks daudzums vajadzīgs nekā ikdienā cilvēkam tādā mierīgākā ritmā dzīvojot. Un visas šīs te uzturvielu grupas ir svarīgas, tāpat fermenti, kas palīdzēs gremošanai. Un, protams, kā, ja par karsto laiku vēl runā un ūdeni, jā, tad, piemēram, karsts laiks un ilgstoša lodze var radīt lielu ūdens zudumu, bet pie tam pie atjaunošanas noteikti jāņem vērā, ka to mēs nekad nedrīkstam darīt vienā paņēmienā, jā, jo, teiksim, kuņģis būs pārstieps un nepatīkamas pašsajūtas un pat ir tā, ka skrien un klunkšķi vēderā, kad nesaprot, nu, kad pa daudz ir vienlaicīgi izdzer šķidrums, tad pakāpeniski ar pārtraukumiem. Ne vairāk par glāzi vienā porcijā, jā, tāpēc stirnu bukos skrienot, es nesu līdzi pudelīti, jo man ir pudelīti, ko es padzeros starp dzeršanas punktiem, kas ir izvietoti varbūt pēc 5-6 kilometriem, un man pa vidu arī gribās padzerties starp šiem dzeršanas punktiem. Un tad šis te atjaunošanās periods, par ko es iepriekš runāju, starp, nu, pēc treniņiem, pēc sacensībām, labāk ir polisaharīdi, jā, nevis vienkāršie cukuri. Kāpēc? Tāpēc, ka šķeļas uzsūcas pakāpeniski, un tad nebūs šie te lielās glikozes līmeņas vārstības asinīs, un tad labi avotis, starp citu, ir maize, kartupeļi un visādi augu valsts produkti, jā, kad mums pakāpeniskāk šie te visi ogļhidrāti tad uzsūksies. Un pirms slodzes arī vienmēr es neēdam, vismaz 2 stundas,
noteikti jāsaprot, ka pēc maltītes organismā notiks asins pārdaude. Tad daudz asiņu plūst uz gremošanas sistēmu, muskuļi saņem mazāk skābekļa, pārpildīts kuņģis, tā kā paceļ augšā diafragmu, jā, un tas atdala plaušas no vēdera dobuma un samazina iespējamo ieelpas dziļumu, tāpēc ir grūti elpot. Ja mēs esam krietni paēduši un dodamies fiziskajā slodzē. Ja ir tādas super garās distances, jā, tad ēd pirms starta arī īsāku laiku, bet tādu ēdienu, kas ļoti viegli sagremojas, jā, un bagāts ar oļhidrātiem, piemēram, un kādas šķidras putras, mannas putra, tur auzu putra vai ar ievārījumu piedevu, jā, porcijām ir jābūt nelielām, un šeit ļoti labi arī mūsu Daily Delicious un Protivity un Synergizers un Pentakāns, tas mums viss arī tā kā dos tādu atbalstu jau distancē. Tagad par to, ko tad darīt, lai trenēšanās būtu efektīgāka. Gan internetā var atrast, gan treneri jūs varat atrast. Tad jautājums, vai šo slaidu var redzēt par vingrojumiem. Vai varam redzēt nākošo slaidu, tā kā tie slaidi iepriekš bremzējās? Jā, redzam. Jā, paldies. Un tad mēs saprotam to, ka, ja mēs, piemēram, ilgstoši tur skrienam, braucam ar riteni nūjojam, jā, tad nevajag aizmirst arī par vingrošanu dažādām muskuļu grupām, jo mēs trenējot kaut kādas noteiktas muskuļu grupas, bet citām grupām savukārt nedodot slodzi, šos muskuļus nestiprinot, saites nestaipot, nevingrinot, ja mēs nevienmērīgi attīstot muskulatūru, tur arī bieži rodas kaut kādas mugurkaula problēmas, jā, locītava problēmas mums, pēkšņi sastiepts, tur kaut kas ir, jā, tad bieži vien arī tāpēc, ka nav šī te vienmērīgā balansētā pareizā ķermeņa treniņa pamatā, jā, jo arī skrējēji, tad to grēkoju, es pati ar to sākotnēji pirmos gadus grēkoju, ka vingroju par masta, tad es sāku 40 gadu vecumā atsāku atkal skriet, bet es skrēju, bet es pārāk maz vingroju, jā, un tad tas bija tas arī moments, kur disbalanss iestājās noteiktos muskuļos un arī saites, teiksim, traumējās, jā, kaut kādos mirkļos, un tad, kad es to sapratu, iemācījos, izlasīju, un man to pa to daudz ko pastāstīja arī treneri, jā, tad es vairāk sāku pievērsties vingrošanai. Ar vingrošanu var sakārtot patiesībā ļoti daudz, jā, var atrast internetā, bet vislabāk iemācīties pareizes kustības sākumā treneru vadībā, jo atkal jāvingro ir pareizi, jā, un tad, lai treneris pareizo šo ķermeņa stāvokli pakoriģētu, var fizioterapeits palīdzēt ļoti labi vai treneris, kurš saprot, kā tad ķermenim ir jāatrodas, kurā brīdī, lai mēs ar vingrošanu nenodarītu sev kaitējumu, bet lai mēs dotu labumu. Par ūdens režīmu mazliet vairāk tagad parunāšu. Mēs par ūdeni tātad jau pieminējām, tā kā mēs runājam par uzturvielu grupām. Patiesībā ūdens ir numur viens visā šajā uzturvielu sastāvā. Tad kvalitatīvs, viegli mineralizēts, dzīvs, tāds, kurš dod enerģiju, kas labi uzsūcas šūnās, un tā kā es pati konkrēti ar kompāniju, kurā es esmu šajā te sadarbībā, nu jau 5. gadu, ja esmu izjūtos to labo efektu, kas man bija šie te produkti, starp citu arī skriet Rīga Valmiera šo te ultramaratonu, ja, Ocean Mint gan toreiz vēl nebija, bet pārī attēlā redzamie produkti. Nezinu, vai varēs redzēt, jo es neredzu savu ekrānu, es redzu tikai prezentāciju. Nu, man te ir arī šis pentakāna komplektiņš nopirku pavisam nesen karstajā laikā dot enerģiju, ja, gan šis te pentakāns, gan H500 enerģijai, Coral Mind dzīves ūdentiņš, ko es lietoju ikdienā, ja, tad šie te produktiņi man ir par rokai visu vasaru, visos manos garajos velo pārbraucienos arī šajā vasarā vienmēr somiņā līdzi. Šies produkti noteikti ir ļoti kvalitatīvi, dabiski, jā, viņi ir pārbaudīti pēc kvalitātes, un man personīgi pieredzē dot man ļoti labu enerģiju, ļoti labu šo te pašsajūtu, ļoti garā arī slodzē. Noteikti no manas pieredzes un manu klientu pieredzes, mani sportisti, tādi, teiksim, amatieri vai arī tie, kas tur veterāni sportā startē sacensībās, un viņiem ir arī bērni, kas tur spēlē futbolu, hokeju, basketbolu skrieni, jā, tad visiem ļoti labi darbojas ik pa laikam pielietot organismu attīrīšanu. Pēc slodzēm šeit redzamais fandetoks noteikti palīdzēs aknai, jo sporta slodze tas ir arī aknai ļoti liela tāda noslodze, jā, un mēs aknai varam palīdzēt atjaunoties, darboties, pielietojot piemēram fandetoks, ko šeit jūs attēlā varat arī redzēt. Dažādas attīrošās programmas organismam palīdz labāk sagatavoties jauniem sacensību periodam. Te piebildi ir atkal par sacensībām runiem, tad
aktīviem organismu starp sacensību periodos, bet nevis tad, kad ir aktīvais sacensību periods. Jā, tad mēs dodam labu šūnu uzturu, rūpējamies par pilnvērtīgu uzturu, bet attīrīšana tas būtu tādos starp mazāk atbildīgos periodos. To jums noteikti jūsu konsultants izstāstīs, kā pareizi to darīt. Kas ir nervu sistēma? Jā, tad ir tādi stāvokļi, kad ir apāti, ir, kad ir lieku liela tāda spriedze, un ja runā par sacensību sportu, tad šie abi stāvokļi ļoti traucē labiem rezultātiem, un tāpēc nervu sistēmu balstīt palīdz, nu, tādi produkti kā grifonija, magnīs minēja, to jau sarunā pie krampjiem noteikti, saprotam, ka magnīs jālieto, bet turpinam tālāk, ceru, ka varēsim tālāk strādāt. Tātad nervu sistēma tika mazliet un nervu sistēmai minēja produktiņus, kuri ir pieredzē arī pārbaudīt jau par sirds sasinsrites sistēmu. Atkal savā pieredzē izmantojas visus šos produktus, omegu lietoju diezgan tā periodiski bieži. Tāpat BP fitokontrola, tas ir ļoti labs atbalsts sirds sasinsrites sistēmai un arī šīs te kardio pakai, sirds pakai, ja mēs stūrīti redzam vai no te jau tādā labā komplektā apkopotie produkti ir labs atbalsts sirds asinsrites sistēmai, lai mums šī sistēma strādātu kā pulkstens arī pie lielām slodzēm. Nu, personīgi, tātad, kā jau teicu, šie visi ir arī manā praksē pielietoti, kas man ir ļoti palīdzējuši sevišķi gatavoties ultramaratonam. Jā, to es tiešām pielietoju. Tāda ļoti laba pieredze ar biluronu, kur es pati esmu tādu kā tiešām tādu superproduktu arī pielietojusi tā sistemātiski jau šo gadu garumā, kas ir palīdzējis sakārtot muguras gūžu, arī ceļa locītavu problēmas. Šeit es esmu uzskaitījusi, jūs pat varat pierakstīt gan dažādus mikroelementus, gan vitamīnu, tad B6, A vitamīns, tas arī tas, kas pie saistaudas stiprināšanas ir būtisks, folijskābe. Cinks ir ļoti vajadzīgs, varš, magnīs, jā, mums ir tāds aminoskābi komplekss ar brīnišķīgām aminoskābēm ar superīgu sastāvu, kas ļoti labi viegli uzsūcās, tas ir Protivity Ultra spirulīna, jā, produkts, kas ir jālieto, jo aminoskābis, es iepriekš runāju, cik būtiski, lai aminoskābis mums tiktu nodrošinātas patstāvīgi, jā, jo tas ir vajadzīgs tiešām katru dienu. Un tā kā jāpadomā, kāds ir uzturs, vai tas viss ir uzturā, un ja tas uzturā nav, tad uzturu bagātinātāji pie mūsdienu situācijas ir tas labais risinājums, kurš nodrošina to resursu organismam, lai tās šūnas spētu atjaunoties, un tie uzbūves ķieģelīši mums pietiktu, ja tā vienkārši sakot no pat būvējas visi mūsu audi. Un bilurons tas patiešām ir tāds brīnuma produkts, jā, tas ir tāds produkts, ar kuru mēs varam atjaunot locītavas, atjaunot skrimsli, ar kuru atjaunot savas darba spējas, jā, un iziet no tām, nu, tādiem sāpju stāvokļiem, kas likušies ilgstoši un grūti risinājumi, un te ir ļoti daudz klientu, kuri apliecina jau ar savu pieredzi tieši ar saviem rezultātiem un raksta par to, kā viņi risina šos savus jautājumus, tad, ja viņiem ir bijušas jau locītavu problēmas, un viņi šīs sāpes samazina un ar laiku atbrīvojas no sāpēm vispār. Ja produkts tā tad ir jālieto kopā ar pietiekošu ūdens daudzumu, vislabāk pēc organismu attīrīšanas jau uzsūkšanās zarnu traktā notiks arī vislabāk. Un šis te produkts ir tāds, uz ko ir vēršam uzmanību, tad, ja mēs saskaramies ar savām jau kaut kādām sāpēm, jebkurā no locītavām vai mugurā, jā, tad noteikti jautājiet saviem konsultantiem, jā, un cilvēkiem, kas jums iedeva saiti uz šo ierakstu vai arī online mūsu nodarbību, lai mēs saprastu labāk, kā tad mēs varam risināt to jautājumu tādā salīdzinoši komfortablā veidā, jā, bez sāpīgām injekcijām, bez operācijām, jo tieši tā ir arī cilvēki, kas ir arī savas šīs te plānotās operācijas varējuši atlikt, pateicoties bilo. Jā, tad pirkumā tik solīt arī pieredze. Nu, droši vien piekritīsiet, ka braukt 29-30 grādu karstumā visu dienu ar velo, nu, ap 100 km. Nu, turklāt arī manā vecumā, kas man ir 54, drīz būs 55 rudenī, tas ir, protams, pārbaudījums. Jā, un ko tad es ņēmu līdzi somiņā?
Tad, kad es gatavojos šādiem garākiem pārbraucieniem, jā, tad velo somiņā noteikti es lieku fleksikoru, ko es lietoju jau pirms tam. Nu, bilurons ir arī sistēmiski tā divreiz gadā, bet fleksikoru es palietoju starplaikos. Tas ir arī tāds locītavu sešu cīpslu muskuļu stiprinātājs, līdzi ņemošot es mērīti kūlvēlievu, kas ir dabiska, kas arī var mazināt sāpes, jā, pie tādiem pārslodžu radītiem kaut kādiem stāvokļiem. Tad ir bosfēlija, jā, kas var arī noņemt sāpes, kas var mazināt kādus iekaisumu un procesu locītavās. Un gribētu šeit pakavēties vairāk pie šiem trījiem produktiem, tajā sakarā, ka praksē man ļoti labi nostrādāja. Tagad es noskrēju Rīga Valmietas, tos 107, jā, tad locītavas bija tā kā spilventiņi, tādi uzpampuši, tad ūdeņēni, jo tās lodzi locītavām 107 km 14 stundās skrienot nepārtraukti, jā, bija tāda locītava tāda kā iekais un izveidojušies. Bosfēliju dzēru divreiz trīs, fleksikoru divreiz trīs, laikam toreiz, nu, laiks pagājis, smērēja arī kūlreliefu uz locītavām vairākas reizes dienā, un jau pēc 2 dienām es biju atjaunojusies, es jau atkal varēju startēt sacensībās, jā, kur pretī daudz ultramaratonistu 20 gadus par mani jaunāki. Izgāja, iekāpa savās krosenēs, varbūt tikai pēc mēneša vai pusotra, ja kā es lasīju arī šajā mūsu ultru tajā čatā. Bija tāda meitene, kura rakstīja, ka viņa tikai augustā, ja mēs skrējām jūnija vidū, tad viņa tikai augustā varēja sākt skriet, kad ķermenis jau bija atkal, nu, gatavs skriet. Es uzskatu, ka noteikti man noderēja palīdzēja šie produkti, lai tad ātri atjaunošanai. Enerģijai ļoti labs ir Orange Mango Synergizers, jā, ar apelsīnu mango garšu, arī dabiski produktiņi. Mazajos iepakojumos man patīk līdzi paņemt dēlī delišas kokteilītu labai apakšējā stūrī, jā, no velo somiņas foto pirms brauciena. Tika somiņa piepildīta ar dažādiem tādiem vienreizējās paciņās, tad viegli sagremojami, uzturvielām bagāti, aminoskābes vitamīni, jā. Paralēli tam, ka mēs ēdam, protams, tad mēs paralēli pa laiciņam izmantojam arī šādus te kokteilīšus. Un labi augšējā stūrītī paudi ārkos, kudru koks viennozīmīgi jābūt līdzi vienmēr, tāpēc, ka kaut nedaudz kaut kur saaugstēties vai arī caurvējā vai kondicionieris vasarā. Braucot mašīnā, citreiz šīs temperatūras svārstības vai kaut kāda cita iemesla, jā, kad tas ir antibakteriāls, kas var līdzēt pret iekaisumiem, tad ir temperatūras. Sāk tur kaklu sāpēt, jūti, ka tā kā apaugstējies, jā, tad skudru koks vienmēr līdzi un bez tā nekur. Jā. Tā ir tādi daži produkti, ar kuriem es ikdienā sevi uzturu tādos īsti fiziski, tādos, nu, fiziski raksturu garos pārbaudījumos. Nu jā, un tad ir arī tāda pieredze, kādreiz dzīvē bijusi tajā karstajā laikā, jā, kad es redzēju, kas var notikt ar cilvēka ķermeni karstajā laikā. Tas ir biju Izmirā, tas bija 2014. gads Eiropas čempionāts. 42 grādi bija gaisa temperatūra sacensību laikā, 40, 42, ļoti karsts. Es redzēju to, kā cilvēks zaudē samaņu, kā viņi sāk, teiksim, neadekvāti kustēties, ka viņi krampjos, drebuļos, nokrīt pirms starta 200 metrus, ja manā soļošanas distancē to redzēju, tas nozīmē, ka pārkaršana, dehidratācija, sāļu zudums, ja tas viss karstā laikā pret to ir jā, nu, jāizturas ļoti nopietni, ja tas nozīmē, ka arī mediķu palīdzība šiem cilvēkiem pēc tam bija vajadzīga. Tāpēc visi šie te faktori, ūdens sārmināšana, visi sāļi, mikrofermenti, ja tas ir ļoti svarīgi, kad jūs nodarbojoties tā ļoti intensīvi ar fiziskām aktivitātēm. Jā, arī tādā veselības sportā tam ir jāseko līdzi, bet ja jūs esat tādā aktīvā kustībā, jā, tad vienmēr parūpēties, lai jums tas viss būtu. Jā, tā ka tie būtu tādi ieteikumi no prakses, un es centos tiešām arī iekļauties maksimāli īstā laikā, lai mēs arī neievilktu garumā. Un tad es gribētu pateikties tiem, kas šodien bija klāt online, par to, ka jūs atradāt laiku būt šeit. Un ja šo visu klausoties, ir lietas, ko gribētu uzjautāt, ja es jums došu iespēju pajautāt savus jautājumus, lai šeit bildīt ar mūsu krokus komandu arī no viena stirnu buka, tas jau pirms daudziem, daudziem gadiem mēs esam startējuši gadiem garajās distancēs un esam pieredzējuši kaut ko.
Ir bijis arī jautājums par to, ka kāda ir krampja finiša pēdējos 100 metros, kad sarauk kāju, kā jau teicu, magnīs viens no, protams, pietiekoši šodienas daudzums. Rūpēties, lai tā organisma saskāpšana nenotiktu ļoti pārmērīgi, tāpēc arī šo te H500, jā, personīgi, no es izmantoju, jā, personīgi es izmantoju viņu, tad, kad es eju uz sacensībām, tad, kad es eju uz startu, es gatavoju pusstundu pirms tam arī pentakānu, izšķīdinu tabletīti tādu, šitā šķīstošā tableta izšķīdina ūdenī, izdzeru, jā, pat pusstundu pirms starta. Sagatavoju uz trasi kādu Synergizer pudelītē, pēc tam papildinu viņu ar ūdeni. Šo pudelīti distancēju, jā, vienmēr ūdeni turu pa rokai. Ievēroju tādus principus, jā, un, protams, ka korāla maiņa tas ir 5. Gadu tagad ikdienā, un tas ir tāds sārmināties enerģijas devējs, atjaunotais. Arī, protams, kauliem vajadzīgs, jo satur to tieši tos elementus, kas ir vajadzīgi arī kaulu šūnām, un tā tālāk, un tā tālāk, un labākai vilmeņiem daudz kam, bet, nu, varbūt tagad ir kāds jautājums konkrēti jau no tiem cilvēkiem, kas mums te šodien ir klāt, tad lūdzu droši slēdziet mikrofonu. Es ceru, ka mēs varēsim apmainīties arī tad ar kādu noderīgu informāciju vēl papildus. Un ko, piemēram, darīt, ja starta laikā, nu, starta, bet, nu, teiksim, sporta laikā iznāk pamežģīt kāju? Kā sev? Nu, ja viņi pamežģīt, tad droši vien, ka vispareizākais un tāds uz priekšdienām, teiksim, viss, nu, drošākais būtu no distances izstāpies, lai gan es pati arī esmu darījusi pretēji, ja? Es esmu Stirnu Bukā kādreiz gadā 14. 15., kad es nebiju vēl daudz ko sapratusi, kas man ir vajadzīgs, lai tā nenotiktu, jā, tad es turpināju distanci, un tam ļoti ilgi tā locīta, un man, tieksim, tās saites potītē bija izteikti atjaunojās. Vislabākais ir neturpināt to slodzi pie jebkuras traumas, jā, jebkurš treners jums to ieteiks, ja trauma ir, tad mēs no distances izstājamies. Nu, ļoti saudzējam, un, protams, kā arī, lai mēs jau profilaktiski nepieļautu to, ka tā notiek, jā, ja tas sastiepums profilaktiski, tas būtu rūpēties par to, lai pietiek saistaudiem materiāla. Un tad jau šeit ir svarīgi tie visi ar uzturu uzņemamie šie te elementi, plus es kāpēc lietoju uzturu bagātinātājs, jo es saprotu, ka es nevaru ar uzturu pietiekoši to uzņemt. Jā? Tātad es papildinu ar uzturu bagātinātājiem ikdienas uzturu, un kopš tā 2000 jau kāda 19. Gada man vairs nav bijuši šie te sastiepumi distancē. Bet, protams, ja tas ir noticis, nu tad, kā jau teicu, jebkurš treners jums teiks, ka vislabāk ir neturpināt to slodzi, jo jūs tikai papildus vairāk to vietu satraumējat, ja jūs lielā slodzē turpināt caur sāpēm. Bet sportisti tā dara, praksē tā notiek. Es nezinu, Marito, es atbildēšu jūsu jautājumu, varbūt ir kāds papildus vēl. Komentārs vajadzīgs. Jā, es tā domāju, bet, nu, teiksim, tas kūra reljefs jau tā kā nedar smērēt, jo tas jau cilda tomēr, ja? Nu, kūra reljefs viņu smērēt noteikti uz šīm te vietiņām ir liederīgi, bet vai jums viņš distancē būs somiņā? Bet viņi var smērēt, jā, tas viņu noteikti ir ieteicams, jā, noteikti smērēt vairākas reizes dienā, līdz tik uz tam var lietot bosfēliju tieši no šiem produktiem, noteikti padomāt par to, vai mums ir ūdens, vai mikroelementi, visi pārējie, arī magnīs, jā, tur pie lielas organismu saskāpšanas ir tas, kā es nesen klausījos, ka tas magnīs un kalcijs tur kaut kur var samaisīties vietām un visa vilmeņa nojukt, un tad tie visi muskuļu saites paliek tādi stīvi, jā, tāpēc jau ir, nu, laicīgi, saulēcīgi jādod viss vajadzīgais, lai tas viss nenotiktu pēc iespējas, protams. Arī stress varbūt pamatā, ja jūs uztraucaties pirms starta, es agrāk uztraucos pirms startiem, ja? Tas stress jau mums arī nodar lielu kaitējumu, ja mēs to organismu nebalansējam tieši tādu nervu sistēmas, nu, izpratnē nenobalansējam, ja? Tad tieši arī tā stresa dēļ jau tie procesi mazliet aiziet pa pieskari, un tad uz tā pamata arī var rasties traumas pēc tam. Tas ir tad, ja cilvēks izjūt stresu, jo daudz, kuri iet uz sacensībā, un viņi ir stresā, uztraucās, kā tur viss būs, kā viņiem izdosies. Ja? Tas ir skatoties, kāda līmeņa
šīs sacensības skrējieni ir, ja cilvēks iet uz rezultātu, jā, tad viņš visbiežāk ir stresā. Ja viņš vienkārši savam priekam, tādai čiliņā tur kaut ko vieglītēm skrien, tad jau tā stresa parasti nav. Tad ir vairāk prieks, un tad vismaz no šī viedokļa mēs nekādu tādu lieku varbūt noslodzi nedodam. Arī skrējienu laikā. Nu, man ir bijis visādi, ir bijis gan šī lielā atbildība, jā, gan arī, kad jau tagad pēdējā laikā vairāk tā kā priekam tikai kaut ko daru. Tā kā atšķirīgas sajūtas tad ir. Un tagad uztraucas, tad arī ir biežāk jāskrēj uz tualeti ļoti daudziem, jā. Arī visa šī gremošanas sistēma sāk, nu, sāk iziet no ierindas, jā, no savas normālās darbības. Tas ir tur tiešām jāskatās, kāda, teiksim, līmeņa ir tas, nu, tas pasākums, kurā jūs gribat to rezultātu uzrādīt vai arī nē. Un tad, attiecīgi, ja jums ir tā grifonija, piemēram, man tā grifonija arī, viņa tagad tādu balansu iekšējo dod, nav tas uztraukums tik liels, jā, bet kad agrāk tas viss nebija, tad piedzīvot ir visi tie stāvokļi, ko es minēju, ko es tikko minēju. Jā, Marit, paldies jums par jautājumu, varbūt ir vēl kāds? Jā, es vēl gribēju paturpināt, un ja, piemēram, ir tas sastiepums un ir uztūkums, tad arī tā kā MSM izmanto. Jā, MSM arī tas ir tas, ko var klāt likt pie visu pārējā, ko es jau iepriekš minēju. Ja kurā gadījumā pretiekaistuma pretsāpju bosfēlija, noteikti es ieteiktu, jā. Un visi tie mikroelementi, kas tika pieminēti, jā, mums bija arī slaidiņš, tur bija vairāki tādi būtiski, jā, kas ir ikdienā jānodrošina. Bet tas, kas ir jānodrošina ikdienā, tas ir jau jādod tāpat. Un plus, protams, ir visi šie te specifiskie, tādi kā bosfēlija, fleksikors, cool relief, tas ir no šiem mūsu produktiņiem, jā, kas noteikti būtu jāiekļauj. Nu, magnīs noteikti arī. Jā, jo magnīs vispār sportojošiem ir jālieto pastāvīgi katru vakaru, jo viņš ļoti zūd pie slodzēm, pie stresa. Viņš varbūt arī pārtikā ikdienā nepietiek, jā, tāda varbūtība taču ir, un vienkārši mēs tie profilaktiski rūpējamies, lai izslēgtu pēc iespējas jau tādu, ka tas notika tas, tā trauma. Es ceru, ka es Marita atbildēs jūsu jautājumu. Jā, jā, jā. Un pie galvas traumām arī, teiksim, ar tās pats bosfēlija, ja? Tur jau pirmsim. Arī te man ir savs stāsts. Krimuldas stirnu buks, smadziņu satricinājums. Tāds, ka blieziens ar galvu pret celmu un pilna mute ar zemēm, deguns ar zemēm. Es tur, man dubultojās visu acu priekšā, bet tur nebija kur likties, jo tas bija kaut kur distancē tālu prom no starta zonas. Tur arī tehnika nevarēja piebraukt nekāda tajā vietā. Un es noskrēju to līdz galam, un pēc tam es slimnīcā gulēju pie sistēmas. Un tad es jau biju koraļļos. Tas bija mans pirmais gads, kad es biju koraļļos. Un kas tad bija tas, ko atkal savukārt, tad es arī vēl pati mācījos, ko man ieteica uzreiz likt klāt, tad galvas trauma, jā, tas man bija smadziņu satricinājums, tad diezgan tādā nopietnā veidā, lecitīns, asimilators, mindsets ļoti daudz. Arī, nu, protams, koralmaina H500 un tādi, kas ir ikdienas produkti, bet tieši asimilators, vismaz kapsula reiz trīs vai pat vairāk dienā. Lecitīns, daudz, pa divām, pa trim, divreiz, trīsreiz dienā, tas tieši arī visiem šiem te smadziņu audiem ir vajadzīgs un mindsets. Man ļoti ilgi bija atmiņas traucējumi, pēc tam kaut kāds 2 mēnešus man bija tā, kas varēja aizmirst, ko es teicu pirms 10 minūtēm, kolēģi darbā saka, bet es tikko to teici jau. Un tad es lietoju mindsetu, diezgan lielās devās ilgstoši. Tagad jau neatceros vairs kapsulu skaitu, es toreiz konsultējos arī ar mūsu pieredzējušākiem kolēģiem. To, ko man ieteica, to es arī darīju. Un kaut kur ar Ziemassvētkiem es jau biju atguvusi atmiņu un darbaspējas un arī galvu vairs nesāpēju. Bet tad tie minētie produkti būtu jāizmanto, ja ir tiešām atsista, galva sasista, ja jūs zin, ka ir smadziņu satricinājums. Jā, tad... Jā, tos es patiesībā ārstu izrakstītos, nu, kamēr sistēmas man deva, tikmēr deva. Ārstu izrakstītos es īpaši ilgi nelietojos vairāk uz visiem mūsu koral produktiem, pēc tam atjaunojos.
Un tos produktiņus, tā kā, nu, ja teiksim, tu esi kaut kur uz vietas, tad tā kā izbērtā veidā labāk lietot vai? Nu, personīgi es lietoju kapsuliņās, tā kā es sākumā es biju slimnīcā, jā, es lietoju kapsuliņās, var gan tā, gan tā, jā, produkti strādās abējādi, jā, daudziem patīk izbērt arī atšķēdīt ar ūdeni, nu, tur, piemēram, asimilatoru, viņi kā var atšķēdīt ūdenī, vai lietot kapsulās, nu, es viņu lietoju kapsulās. Tā ir mana pieredze. Mindset arī lietoja kapsulās. Citiem patīk atšķēdīt ūdenī, nu, lietot tādējādi. Strādā produkti abos veidos. Jā? Nu, pastāv uzskats, ka daudzi no nutrientiem labāk strādā, tad, kad viņi ir atšķēdīti tā veidā. Daudz ir šie produkti, ko iesaku lietot tādā veidā. Nu, tādu kā 500, piemēram, es arī atšķēdu ūdenī. Man patīk labāk tieši atšķēdīt tā veidā. Un tad šos produktiņus lieto tā kā starp ēdienu reizēm vai arī tā kā piņemsim ēdienu reizēm? Uzturu bagātinātāji ļoti daudz ir jālieto, nu, skaitās ar ēdienu reizēm, tā kā uzreiz pēc ēšanas, jā, jo tas jau, vai mēs tur apēdām to ēdienu, un tad pagāja 5 minūtītes, jā, viņi jau viens otru panāk tāpat, un tas arī skaitīsies tāpat ar ēdienu reizi, jā, jo kamēr ēdiens ir kuņģī, mēs uzdzeram uzturu bagātinātājus, viņi jau tāpat sasniedz kuņģī, jā, to ēdienu, un būtībā jau tas ir ar ēdienu reizi. Izņēmums varētu būt H500, ja, kas kopā ar koralu maini no rīta tukšā dušā, ja, kad mēs dzeram no rīta pirmo ūdeni, ja, tad H500, piemēram, un koralu maini mēs varam atšķēdīt ūdenī, tad atšķēdīt ūdenī kapsuliņu, klāpties, sagatavot tā ūdens ar koralīti. Un tas ir atkarīgs jau no situācijas. Ja ir ērti, mēs viņu varam tātad atšķēdīt ūdenī, bet ja varbūt tāda iespēja mums nemaz uz momentu nav, tad mēs dzeram kapsuliņu. Ja ir kur no šiem produktiem, viņi ir paredzēti, ka viņus var lietot kapsulās un arī vajag lietot kapsulās, tā ka tur abējādi varētu rīkoties. Jā, nu paldies, man laikam būs jautājumi. Jā, nu jauki, ka jums ir jautājumi, tas nozīmē, ka jums arī ir kaut kāda, varbūt tāda, tā kā, nu, vēlēšanās saprast lietas, jā, tā ka jauki, paldies par jautājumiem. Vai ir vēl kāds, kas vēlējās, kaut ko mums šodien pajautāt? Varam izmantot izdevību. Vai arī pastāstīt, varbūt, savu pieredzi, kāds var, kas ir šeit. Es kādu pazīstu, kādu nepazīstu, jā, šeit, varbūt, kāds var ieslēgt mikrofonu, pastāstīt kādu labu pieredzi. Es varu. Jā, jā, mazliet. Jā. Es gribēju pirmkārt pateikt paldies. Man ļoti patika tā doma, ka svarīgi visas muskuļa grupas trenēties. Tas tā kā atsvaidzināja šo faktu, ka, nu, jā, ir jāpievērš tāda kompleksē, tieksim, tā vingrošanai. Un tad tam arī tā par tām sastiepumu lietām, kad jautāju, es atceries, tad vien labi tauts recepti, jā, kas ir ātrā palīdzība. Tad, kad arī korāļu produkti nav, tā ir ļoti laba lieta sāls kompresē. Cāls kompresi, ja, kad nu, vismaz uz 2 stundām gan jāaptur un ļoti labi pieredz, tur radu puisi, kurš arī bija, nu, tā kā ceļgala locīta vai sastiepis saites, un viņam tiešām ļoti ātri palīdzēja tā sāls kompresi, bet, nu, jā, tur ir tiešām katru nakti jāsaka kādu nedēļu, un tad, nu, ja tas piepumpums diezgan labi, un un, principā, viņš patika bez citiem produktiem cauri, tieši ar to sāls kompresi. Tā kā paldies, Aija, katrā ziņā par šo jauko prezentāciju. Jā, nu, no tautas metodēm ir jau vēl līdzekļi. Protams, atkal jautājums, vai mēs pie tā varam tikt, bet ja mums ir, nu, piemēram, dabā, es zinu, ka tad jau ļoti laba ir lielā daļa lapas, jūs zināt, diždadzis, jā, kad ir tā liela, liela tāda lapa, un viņam ir viena pusīte zaļa, bet otra viņam ir tāda ar pelēku, tā kā samtainu kārtiņu, jā, tā apakšējā pusīte. Tad, protams, var kā aplikumu veidot arī šo diždaģa lapu, kas ir ar to samtaino pelēko pusīti pie ādes. Gan jau būsiet dzirdējuši, ka arī svaigu kāpostu lapas aplikumu var uzlikt, ja pie šīta kāposta uz mirkli var tikt, jā. Arī to var likt uz nakti un locīta vai, teiksim, kā aplikumu var izmantot, jo izmantot jau vajag visu, kas ir dabā, jā, ne jau tikai uztur bagātinātājus, ja mēs zinām citas metodes, mēs taču varam pielietot arī visu kompleksi, jā, gan to un mēģināt visu, kas mums strādā un kas mums dod rezultātu. Par diždadzes, tad citas tikai šajā gadā pati nesen arī uzgāja informāciju, jā, jo es sekoju YouTube'ā dažādiem
blogeriem, jā, kuri stāsta par visādām tādām dabas lietām, arī ko var izmantot. Jā, tā kā visu var izmantot, kas jums ir pieejams dotajā brīdī, pēc iespējas ātrāk, ja tas ir tāda vajadzība radusies. Varbūt Ineta var pastāstīt. Ineta dzird mūsu, viņa nesen arī bija jautājumi par meitu. Ineta varētu mazliet padalīties, bet ieslēdz mikrofonu, lūdzu. Čaučelija un visiem pārējiem, kas šodien ir Zoomā. Mēs tā uz šodien ne tikai ar koraļiem ar tevi esam uz viena viļņa, bet pat apģērbā krāsa. Pastāst par savu meitiņu, es zinu, ka viņai arī rezultāti. Jā, es pastāstīšu, kad meita man pabeidza 7. klasi, un no 1. klases viņa nodarbojas ar vieglo atlētiku. Ar koraļiem es esmu pazīstama no 2019. gada, un no tās dienas es pamazām produktu pēc produktu esmu ieviesusi, nu jau es lietoju visus produktus pēc vajadzības, un arī pamazām dodu savai meitai, un es paldies, Aija, tev jau par visu informatīvo stāstu, ko tu jau esi stāstījusi, bet es īsi kodolīgi pateikšu tikai tos produktus, ko man meita lieto, par cik nodarbojas ar vieglu atlētiku. Viņai katru dienu noteikti ir vai nu lectīns, vai nu kaut kas no kaizjūs, jā, tātad taukskābēm. Omegu, tā kā mēs esam lietojušas, bet tieši no omegas ir atvilnis. Un tāpēc mēs esam izvēlējušos vai no lectīnu, vai no kaizu sakneļu. Tad noteikti mums ir spirulīna, ko mēs lietojam ikdienā no aminoskābēm. Tad noteikti ir magnīs, bet paralēli mēs mainam ar magikalu. Un nevis tā, kad nu, padzeram, bet vispār es vados visu pēc sajūtām. Vai nu mēs dzeram magniju pāris dienas un mainam ar magikalu, tad tā būs divus produktus. Vēl mums ir arī fleksikors, ko mēs lietojam 3 mēnešus noteikti no vietas, un tad, kad ir akcija, tad mēs paņemam bilaronu, bet mazliet kā ar to jauniešiem ar tām garšām, viņi saka pārāk saldi, tad es tā kā vairāk uz to fleksikors, viņi ir tā kā vieglāk garšu kārpiņām lietojams ikdienā ir. Tad, protams, šobrīd ir asimilatoram atlaidē, to jau es esmu pasūtījis, bet šobrīd man ir papaija, ko mēs lietojam, bet no divas mazās, es viņas sauc par konfektītēm, vienā piegājienā. Tas būtu tāds, ko viņa pie ēdienu kartēm ikdienā lieto, protams, kā ieteica, noteikti ir koralmaina ūdens un H5 sinti. Viņai pirms treniņiem es noteikti, un pirms sacensībām dodu, un mēs, nu, to H5 sinti viņa nelieto tā kā atšķēdītā veidā, viņa tā garšas izjūta nav patīkama, un tad viņu dzer kapsulas veidā. Bet es esmu no prakses novērojis to, ka, ja es viņai iedodu pirms sacensībām, vai arī neiedodu pirms sacensībām, tad, kad viņa dzer pirms sacensībām, viņai noteikti ir labāki rezultāti uzreiz. Tas tāds, nu, izmēģinājums. Tas tāds tīri mans kā mammas treneres novērojums. Un pa cik viņa jau 7 gadus intensīvi, nu tiešām intensīvi katru dienu to izlaiž tikai sestdienu, svētdienu. Visu laiku viņai nebija problēmas, bet šogad viņa saskārās ar seišu problēmām. Un tad, kad mēs griezāmies pie ķirurga, tad mums ķirurgs ietie. Nu, man negribas tā kā arī tajā lauciņā iemest akmeni, bet es tiešām biju šokā, kad mums tikai ibumetīnu izrakstīja. Un tad es, nu, tiešām es tā ar lielām atklistām acīm tiešām, un tā kā, nu, vairs neko.
Un tad es aizeju, zvanīju un dalījos ar savu šoka stāvokli un pieredzi, kad tad jau mēs varam lietot to pašu, kā ieteica Bosvēlī, ja, bet man bija skudru koks, un tad es uzreiz sāku lietot skudru koku un paralēli fleksikoru. Un, protams, šo smēri mēs smērējām intensīvi, un es tiešām nepateikšu cik, bet pāris dienu laikā tās bija savas piecas, jo viņai bija tūlīt pēc divām nedēļām sacensības, uz kurām viņa noteikti gribēja piedalīties, bet ārsts tā kā jau ieteica labāk, nu nē, un es teicu, meitiņ, tici man, ar koraļiem mēs tiksim uz strīpas, un tā arī bija, mēs tikām, viņa klausīja, viņa dzēra, smērēja, un sacensības bija, jā, uz sacensībām tika un aizbrauca un ieguva labus rezultātus. Tā jā, nu paldies, brīnišķīgi, man prieks ir par tevi, Inete, un arī par tavas meitas šo te izaugsmījā sportā, un vēl jau es atceros, ka viņai mazākai bija arī laikam liekās svara problēmas nedaudz, tagad tas viss ir pagātnē, ja pareizi es atceros, jā, mazliet bija, kad viņa bija tad mazāk. Bija tas pubertātes periods, ka tie 10 gadi. Tagad ļoti labi, skaists augums ir izveidojies, un ļoti, ļoti tāds viss vilmaiņi var redzēt, ļoti labi strādā, ļoti skaista meitenīte. Jā, paldies tev, Inet, par rezultātu. Paldies jums. Nu, ko, ja jautājumu vairāk nav, tad teiksim paldies tiem, kas uzdeva jautājumus, tie, kas dalījās rezultātu, un tad jau šodien visu labu. Esam veseli un sportojam apdomīgi, gudri, lai mums visiem ir jaudīgi visi starti tiem, kas mēs esam sacensību sportā. Un teikšu uz redzēšanos!